Kāpēc tik tukši? Tāpēc, ka tā ir naktī. Mēs esam vieni. Nē, tur nāk cilvēki jau. Skatītāji būs te. Un te. Bet kādu dekorāciju? Mana mamma mani nemīl. Kas vai? Jaunas formas ir vajadzinās. Cita valūkā ir grūts spēlēt vispār cik cilvēku. Jums ir droši vien talants. Katrā normālā lugā jābūt mīlestībai. Kas? Banāks mērķi. Viņš gribēja nodemocēt, kā ir jāraksta. Saprati? Mākslā ir jāzina, ko un kā vārdā tu dari. Ā, tas nebija joks? Nebija? Jā, man nav nekādu talantu.